Runājot par sirds veselību, ierosinu atcerēties to, kas rakstīts medicīnas ABC. Cilvēka organismā ir apmēram 4,5 litri asiņu. Krūškurvī novietotās sirds visu mūžu sūknē asinis un apgādā ar tām visas ķermeņa daļas. Uztur mūsu dzīvību. Sirds ir tik spēcīgs sūknis, ka nav vajadzīga pat minūte, lai asiņu šūna izceļotu cauri visam ķermenim un atkal atgrieztos sirdī. Ceļojot pa asinsvadiem, asins nes skābekli un sagramotās barības vielas uz visām ķermeņa daļām. Prasīšu skaidrojumu kardioloģijai Dacei Zalmanei, ja es pareizi saprotu, mana sirds veselība ir atkarīga no maniem asinsvadiem. Tieši tā. Kas ir šie faktori, kas to ietekmē? Asinsvadu spēja tikt galā ar savu funkciju, tā ir saistīta ar asinsvadu sieniņu elasticitāti. Un to savukārt nosaka vairākie riska faktori, kas ir tie varētu būt ietekmējumie un neietekmējumie. Pie tiem, ko mēs diemžēl nespējam ietekmēt, būs vecums, jo lielāks vecums, jo tas risks ir lielāks. Un tomēr risks ir lielāks arī vīriešu dzimumu. Karjera nozīme ģimenes anamnēzē, respektīvi, kādas ir bijušas saslimšanas ģimenē, vai tur ir bijuši insulti, infarkti, hipertenzijas, jā, tas viss tomēr atstāja ietekmi. Pie ietekmējumiem riska faktoriem es gribētu pieminēt cukura līmeni asinīs, respektīvi slimniekiem ar cukura diabetes risks ir lielāks, paaugstināts holesterīna līmenis, asinsspiediens, kā arī smēķēšana un fiziska aktivitāte. Kas ir šīs pirmās pazīmes, kas liecina, ka būtu jāapmeklē ārsts un ir problēmas ar asinsvadiem un sirdsdarbību? Patiesībā ir tā. Ja mēs runājam tieši par sirds asinsvadiem, diezgan ilgi izmaiņas var būt nepamanītas, ja, un kad asinsvads sašaurinās jau apmēram pie 60 līdz 60%, tad tas varētu jau manifestēties ar sāpēm krūtīs. Tā pamatlietas, kam būtu jāpievērš vērība, galvenais, kas to reaģē, ir slodzes tolerance. Ja, teiksim, cilvēks ievēro, kā agrāk viņš varēja, piemēram, līdz 5. stāvam uzkāpt un bez aizdusas un tā, labi, bet ievēro, ka tagad jau pie 2. stāva vajag atpūsties, jo ir elpas trūkums, ja arī varbūt parādās spiedošas sāpes krūtīs, tas ir ļoti nopietnas signāls, ka ir jāiet, jāizmeklē sirds asinsvadi. Vēl kas varētu būt saistīts, ir nespēks, ir vājums, varbūt ejot ir sāpes ikros. Kāda tendence vērojam pēdējos gados, kādas ir visbiežākās asinsvadu saslimšanas? Ateroskleroze kā tāda ir hronisks iekaisīgs process, un viņš tiemžēl progresē, un ja aterosklerozes process sākas, tās izmaiņas var atrast būtībā visos baseinos. Līdz ar to tas skars ne tikai sirds asinsvadu sistēmu, bet tur būs arī ietekme gan uz galvas smadzenēm, gan uz nierēm. Jā, tā ka principā tas spektrs ir diezgan plašs. Bet kas ir interesanti, runājot par slimības izplatību, lai cik dīvaini tas arī nebūtu, bet jo valsts ir ekonomiski vairāk attīstīta, tas slimību biežums diemžēl palielinās. Jo valstī ir augstāks labklājības līmenis, jo palielinās dzīves ilgums tīri. Ja? Bet otra lieta, diemžēl, cilvēki kļūst maskustīgāk, izmainās ēšanas paradumi, smēķēšanas ietekme, arī alkohola patēriņš. Tā, ka tas viss kopā summējas un atstāja savu ietekmi uz asinsvadiem. Pirmais, kas manāk prātā runājot par asinsvadu slimībām, ir šī pārkaļķošanās, bet man šķiet, ka tā ir veca cilvēka problēma. Vai tā ir? Vai arī par šo risku faktoru būtu jādomā jau jaunībā? Diemžēl izmaiņas, kas ir saistīts ar aterosklerozi, tiek atrastas arvien agrāk. Kas ir jāņem vērā attiecībā uz aterosklerozi, tomēr tas ir process, kas ļoti, ļoti ilgi, pat vairākus gadu desmitus var būt pilnīgi bez jebkādas izpausmes, bez klīniskas simptomātikas. Un principā tad, kad jau cilvēks izjūt kādas traucējumus, teiksim, sāpes krūtīs, jā, jeb asinsspiediena problēmas, principā tas nozīmē, ka tas process jau ir diezgan tālu progresējis. Diemžēl mūsu cilvēki savās tendencēs ir maksimālisti un, diemžēl, ar visu darbu un aizņemtību, cik iznāk laika veltīts fiziskām aktivitātēm, tik diemžēl arī ir, un tad ir bieži vien tā, ka tās slodzes ir reta un ļoti intensīvas, kas, protams, absolūti nav vēlams. Bet runājot par fiziskās slodzes nepieciešamību kā tādu, principā personām pēc 40 gadu vecuma, ja cilvēks ir tā nolēms, beidzot sāk aktīvi sportot, vēlams sākumā tomēr ir pakonsultēties vai pie savu ģimenes ārstu vai kardiologu un veikt vismaz kaut kāds pamat izmeklējums, ja tas varētu būt asins analīzes, paskatīties, kāds viņam ir holesterīna līmenis, kāds ir cukura līmenis, ja? Un vēlams arī uztaisīt slodzes testu, kas ir veloergometri. Viņš principā ir ļoti informatīvs, ja? Un tad pakāpeniski varētu to slodzīt likt klāt. Jūs varētu tā vizuāli man pastāstīt, kas notiek, piemēram, cilvēka asinsvadā, ja, piemēram, es neesmu pietiekami kustīgs. Es daudz ēdu, skatos televizoru, man patīk, ko rāda televizoru. Labi. Katrā ziņā tas, kas notiek asinsvadā laika gaitā, asinsvada iekšējā sieniņa, endotēlijas, viņš kļūst biezāks, izmainās struktūra un tur sāk izgūstnēties kalcija oksalāts. Restīvi, asinsvads kļūst rigidāks, viņš nespēja paplašināties, bet pakāpeniski, protams, aterosklerozes procesam progresējot, var attīstīties arī pangas. Tie ir endotēlija bojājumi, kuros izgūstnējas arī taukušūnas, kas ir pārklātas ar plānāku kapsulu, bet šīs vietas, ar ko ir bīstams, tās pangas ir ļoti nestabilas, tās var tomēr arī plīst, un tad šajās vietiņās var pielikt trombi, kas izraisa fatālas sekas, tur var būt infarkti, tur var būt insulti, jā, un vēl ir novērots, ka ir tāda paradoksāla asinsvadu sašaurināšanās tajā pangas vietā. Stress kā viens no riska faktoriem. Kā stress var ietekmēt manu sirdsdarbību un līdz ar to arī asinsvadus? Vai sirds salauztais sirdī kaut kas kopīgs ar šo terminu? Liela stresa apstākļos varētu būt asinsvadu spazmēšanās, ja? Un, ja teiksim, ir pamatā jau asinsvadu izmaiņas, jā, tas varētu, protams, arī rezultēties kā, nu, piemēram, infarkts. Jā, tā varētu būt. Mēs vaicājām cilvēkam ielās, ko viņi domā par savu sirdi. Jā, domāju gan. Un cenšos veselīgu dzīvesveidu, ja, vairāk kājām staigāt, produkts arī veselīgs. Nekādas problēmas man nav pasirdi. Kā jūs to panācāt? Nu, tīri vienkārši. Pareizi dzīvesveids. Es dārzeņus ļoti daudz lietoju, sulas es dzeru, augļus es ēdu. Kā ir ar jūsu sirsniņu? Nu, vispār normāli. Vēl normāli priekš maniem gadiem. Un jums? Nu, mazliet pārstējos. Jā, pārstējās mazliet. Kā viņi par sevi liek just? Kādā veidā? Protams, ar aritmiju mazliet traucēti. Jūs esat dzirdējis par tādu Vita K2? Es neceros. Varbūt reklāmās ir bijuši, ja? Vai sirds asinsvadi un pats sirds atjaunojās, piemēram, lietojot uzturu bagātinātāju, vai tas kaut kā veidā rosina sirds atjaunošanos un asinsvadu uzlabošanos? Patiesībā ir tā, ka aterosklerozes radītie efekti, viņi, diemžēl, ir neatgriezeniski, bet tas, ko mēs varam darīt, jā, mēs varam to procesu mazliet palēnināt, jeb arī apturēt labākajā gadījumā. Mēs esam runājuši par grāmatu Kā ēdīs, tā dzīvos, autora Džilliana Makīta, un šeit precīzi, ja kāds seko līdzi 138. lapusē, ir teikts, detoks dienā noteikti jālieto arī uzturā bagātinātāji, kas veicina aknu, zārnu un šūnu attīrīšanos, kas stiprina organismu. Un šeit ir pieminēta viena teikrota linsēklu eļļa dienā. Linsēklu eļļa ietilpst arī uzturu bagātinātājā Vita K2. Par linsēklu eļļas nozīmi mēs jautājām dietoloģijai Lailai Meijai. Linsēklas ir ļoti vērtīgs dabas produkts, kas satur ļoti daudz bioloģiski aktīvas vielas. Linsēklās ir šīs omega-3 taukskābes, kas gan nav gluži tādas pašas kā tās omega-3 taukskābes, kas atrodamas zivīs, par kurām mēs visi zinām, cik tās ir nozīmīgas gan sirds asinsvadu sistēmai, gan nervu sistēmai, smadzenēm un ļoti, ļoti locītavām un daudzām citām slimībām. Bet organismā tās spēja pārveidoties par šīm te efektīvajām omega-3 taukskābēm. Omega-3 taukskābes ir tiešām pierādīta ar ļoti plašu darbības spektru. Tās gan palīdz mazināt holesterīnu, triglicerīdus, palīdz normalizēt lipīdus asinīs. Tām ir pretiekaisuma darbība, un tas ir ļoti svarīgi, jo šie iekaisuma procesi tādi nemanām organismā notiek arī sirds asinsvadu slimību gadījumā. Vitamīnam D arī ir liela nozīme organismā, ieskaitot arī sirds asinsvadu sistēmu. Vita K2 es iepazinu tā nejauši, jo mana meita bija viņa iegādājusies. Un man tieši interesēja tas, ka tur ir linsēku vēļa, jo es atcerējos, ka man vecmāmiņa kādreiz teica, ka linsēku vēļa ir tā labākā, kas varbūt sievietes organismam ir vajadzīgs. Tad mana māma kādreiz linsēku vēļu jau tādu, kā tādu lietoja. Sapratu, ka šī vasara man daudz labāk bija nekā iepriekšējā tas ir, jo faktiski karstumus ļoti grūti pārciešu un iepriekšējās vasaras vienmēr biju nogurus ļoti, bet šī vasarā es jūtu, ka man ir daudz vieglāk visu to karsto laiku pārciest. Man varēja iet un strādāt arī karstā laikā un visur un nejūtos nogurus tik ļoti. Nu, sirds jau ir tā, kas dod to no spēku, vai ne? Vai jums ir bijusi iespēja iepazīties ar šo uzturbagātinātāju? Jūs minējāt, ka sirds veselības uzlabošanai ir jāliet uzturbagātinātāju. Jā, es gribētu atzīmēt, ka tas ir jauns un interesants preparāts, gan pateicoties sastāvā esošai linsēkvēļai, gan arī K2 vitamīnam. Patiesībā ar K2 vitamīnu ir interesanti, tā pētījumi ir aizsākti salīdzinoši nesen, 1929. gadā. Pirmais bija dāņu profesors Doms, kas ir iesācis pētījums. Bet vēlāk viņa darbi interesēja arī St. Louisas universitātes profesoru Edvardu Džuisu, un kopā viņa darba tika gratulēti ar Nobela prēmiju, jā, 1943. gadā. Bet joprojām, protams, pētījumi par K vitamīnu ietekmi turpinās, un principā pēdējie atklājumi ir ļoti interesanti un daudzsološi. Tagad dosimies uz aptieku, jo kurš gan labāk varētu zināt par Vita K2 ietekmi kā farmaceits? Mēs visi rūpējoties par savu veselību, par kaulu veselību, matu un nagu skaistumu, lietojam kalcija preparātus. Bet nevienmēr ir tā, ka kalcijs nokļūst mūsu kaulos, nagos, matos un ādā. Tas mēdz arī uzkrāties mūsu asinsvadu sieniņās, tādā veidā asinsvadus padarot trauslus, neizturīgus un samazinās asinsvadu diametrs. Vitamīns K2 mūsu organismā aktivizē kādu īpašu olbaltumu, kas atrodas asinsvadu sieniņās un kas atbild par asinsvadu apkaļķošanās inhibāciju. Kā rezultātā mūsu asinsvados neveidojās kalcija un holesterīna lieli kristāli, kuri būtiski ietekmē asinsriti caur asinsvadiem. Īpaši liela vitamīna K2 nozīme ir sirds un galvas asinsvadu veselībai. Vitamīns K2 kopā ar linoēļu būtībā darbojās kā asinsvadu ieeļotājs. Asinsvadi kļūst elastīgāki un spēcīgāki. Asinsvadu apkaļķošanās neskar tikai gados vecākus pacientus. Šis process var sākties arī daudz agrāk, vienkārši mēs to nejūtam. Savukārt, kad process ir sācies un mums ir radušās sūdzības, varētu būt arī krietni par vēlu. Tad būs nepieciešams doties pie ārsta, un noteikti šī ārstēšana būs nopietnāka un sarežģītāka. Un kā rāda Rotterdams pētījums, pacienti, kas lietojuši 10 gadu laikā pastiprinātu vitamīnu K2, uzrāda daudz zemāku asinsvadu apkaļķošanās līmeni nekā tie, kas to nav darījuši. Tāpēc rūpēsimies par saviem asinsvadiem laicīgi, jo, kā zināms, mēs esam veci tik, cik mūsu artērijas. Katram tomēr no mums ir tikai viena sirds, par kuru jārūpējas visa mūža garumā. Bet tad palūkosimies, kas nepieciešams topošajām māmiņām. Gaidu savu trešo bērniņu. Es perfektumu slimību izslimoju ar pirmo kā ļoti daudzas mammas, kad es biju salasīsies visu kā vajag un darīju visu pēc grāmatas un visu pareizi. Un otrais bērniņš man bija tāds rūpju bērniņš, tā bija diezgan sarežģīta grūtniecība. Šī man ir laimīgā grūtniecība. Es savā dzīvē tik daudz krustu neesmu piedomājis kā tieši šobrīd gaidot pirmo bērnu. Grūtniecības un dzidīšanas laikā sievietei pieauga enerģijas patēriņš un vajadzība pēc vitamīniem. Galvenais mēs uzsveram, ka jālieto ne parastos vitamīnus, bet speciāli izstrādātus grūtnieču vitamīnus. Calibrum preču zīme piedāvā divus vitamīnu kompleksus. Viens no tiem ir Calibrum baby plan. Tas ir kompleks, kas satur tikai tos vitamīnus un minerālvielas, kas ir vitāli svarīgi sievietes organismam grūtniecības plānošanas laikā un arī grūtniecības pirmajā trimestrī. Otrais vitamīnu kompleksiņš ir Calibrum mamī. Un, tas ir domāts grūtniecēm 2. un 3. trimestrī un arī māmiņam, kas zīda bērniņu. Calibrum vitamīni atšķirās no citiem ar to, ka viņi izstrādāti dažādiem grūtniecības periodiem. Vissvarīgākais patiešām ir folijas kāpi no pirmās dienas. Grūtnieces, kurām ir samazināts hemoglobīna līmenis, viņām ir ļoti svarīgs dzels. Mums nav saulīte, mums ir ļoti svarīgs bērna kaulu un zobemāles attīstībai ir svarīgs kalcijs un D3 vitamīns. Lai bērniņam attīstītos normāli, vairogdziedzers ir vajadzīgs jods, un te varbūt nelīdzēs tas jodizētais sāls, jo sāls ir mazāk jābūt uzturā grūtniecei, bet tiešām tie būs grūtnieču vitamīna joda. Un šajā sabalansētajā formulā ir visas tās komponenti, kas ir nepieciešama, lai harmoniski attīstītos katra bērniņa orgānu sistēma, un tas ir atbilstoši katram grūtniecības periodam. Lai gan mums stāsta, ka ik uz soļa mēs sasniedzam jaunus siltuma rekordus, tas mūs nekādā gadījumā nepasargā no saaugstēšanās. Ja klepus ir kļuvis nopietnāks, tad iesakām mukaflīdu. Pie situācijām, kad ir klepus ar pastiprinātu krēpu veidošanos, sinusīti, ko mēs saucam par iesnām, kā arī vidusauss iekaisums ar izdalījumu veidošanos. Darbīgā viela mukaflīdā ir N-acetilcisteīns, kas ir izgatavots no dabīgas aminoskābes cisteīna. Mukaflīds efektīvi šķīdina krēpas, kā rezultātā tiek veicināta atklapošana un klepus ātrāk pāriet. Preparāta lietošana ir vienkārša un to ir viegli atcerēties. Tablete var izšķīdināt brokastu tējā, glāzē ūdens, to var vienkārši norīt vai nosulkāt. Lietojums ir gan pieaugušajiem, gan arī bērniem. Dozācija ir atkarīga no pacienta vecuma, bet runājot par bērniem, arī no pacienta svara. Kontraindikācijas ir cilvēkiem ar hronisku kundžu čaulu, kā arī, ja ir jūtība pret kādu no preparāta sastāvdaļām. Pirms preparāta lietošanas lūdzu izlasiet lietošanas instrukciju un konsultējieties ar ārstu vai farmaceitu.